Sveicināti! Šajā lekcijā runāsim par programmas izstrādē lietoto rīku darbības principiem, taiskaitā par kompilatoriem, iekrāvēju un par to, kā programma tiek piedarbināta. Tātad par ceļu no pirmkoda līdz tam brīdim, kad programma ir iedarbināta un darbojas, cerams, pareizi darbojas. Tātad kompilators ir programma, kas pārvērš no viena valodas citā valodā, piemēram, pirmkodu uz mašīnu kodiem. Bieži vien šo te sauc par kompilatoru tādā gadījumā, ja tā mērķa valoda ir zema līmeņa. Atsevišķos gadījumos, tad, ja mērķa valoda nav tik zema, piemēram, ja mēs tikai gribam izvērst mūsu makro komandas, tad to mēs varētu saukt kā savādāk, piemēram, par preprocesoru vai kaut ko, kas iepriekš apstrādā mūsu pirmkodu, pirms tas tiek padots jau īstam kompilatoram. Ja mēs runājam par C programmēšanas valodu, tad kompilators saņem ievadā C pirmkoda failus, parasti ar punkts C paplašinājumu, un pārtranslē tos par objekta koda failiem, punkts O paplašinājumiem. Objekta koda faili nav gluži uzreiz ielādējami atmiņā, jo, kā mēs pēc brīža redzēsim, tajos ir vismaz trīs fiksētas sekcijas vai koda blāķi, ja tā var teikt, vai datu blāķi, kas jau tālāk ir saišu redaktoram un ielādētājiem jāizšķiro. Reizē mēs varam palūkt kompilatoram, lai tas nokompilē nevis uz objektu kodu, bet gan uz assembler kodu, tad, ja mums ir nepieciešams redzēt, kā tad īsti kompilators ir sapratis to, ko mēs gribējām viņam likt darīt. Un tad mēs varam iet un lasīt assembler kodu un skatīties, vai tiešām viss notiek tā, kā mēs paredzējām. Assemblers arī ir savā ziņā kompilators, bet nu, assembleram varbūt ir mazāk darba nekā C kompilatoram, jo raugi assembler programmēšanas valodā mēs jau rakstam visu ļoti tuvu mašīnu kodiem, gandrīz vai viens pret vienu. Instrukcija mūsu assemblerā pārsvarā gadījumos ir viena instrukcija mašīnu kodā. Ir, protams, atsevišķi gadījumi, kad ir pseido instrukcijas vai arī makro komandas assemblerā, kad rezultāts ir vairākas instrukcijas. Tātad sīkāk, kādi tad ir kompilatoru uzdevumi, kas ir tas, ko kompilators dara pēc kārtas? Vispirms kompilators pilda tā saukto leksisko analīzi, iet cauri jūs pirmkodam un mēģina sadalīt to atsevišķos tādos gabalos, tā sauktos tokens. Token varētu būt gan mainīgā vārds, gan atslēgvārds, gan reizēm arī varbūt kādas pieturzīmes vai operatori. Jau var teikt tādi kā gabaliņi, kauliņi, ar kuriem kompilators var tālāk darboties, lai saprastu, kas tad īsti jādara šai programmai. Nākamais ir preprocesēšana, kas rūpējas par to, lai kods vai daļa koda tiktu iekļauts vai netiktu iekļauts, piemēram, lai iekļautu header failus vai arī kaut kāds kodu fragmentus starp if, def un endif direktīvām. Nākamais būtu parsēšana. Šeit jāpiezīmē, ka šie nav oficiāli termini, tā ir vairāk tā kā atvesinājumi no angļu valodas terminiem. Šie te visi preprocesēšana, parsēšana un tam līdzīgi. Tātad parsēšana rūpējās par to, lai sasietu kopā jau konkrētos minētos tokens vai gabaliņus programmas, gabaliņus un palīdzībā, izmantojot programmēšanas valodas, piemēram, gramatiku, lai saliktu kopā no šiem te gabaliņiem jau konkrētas komandas, kas šeit ir gribēts darīt. Vai šeit ir cikls, vai šeit ir kāds cits komandas izsaukums vai izteiksmes aprēķināšana. Un tā tālāk. Loģiski seko semantiskā analīze, kas jau cenšas saprast, ok, ja mums ir šāda te gabaliņu kombinācija, tad kas tad šeit ir gribēts darīt un kā to tālāk pārvērst uz objektu kodu.
Tālāk seko koda ģenerēšana. Tātad šis varētu būt un varētu nebūt mašīna kods. Šis varētu būt arī kāds starp kods, jo raugu pēc tam bieži vien kompilators rūpēs arī par koda optimizēšanu. Tātad viņš skatās, kur varbūt kādas koda fragmenti ir izpildīti atkārtoti, vai arī varbūt netiek izmantoti, vai arī varbūt, kur mēs varam kaut ko optimizēt ātrdarbību uz papildus koda rēķina, vai arī tieši otrādi optimizēt atmiņas izvietojumu, bet varbūt izmantojot vairāk instrukcijas nekā sākumā. Ir ļoti daudz opcijas optimizācijai, ko un kā optimizēt, kā arī tas ir visnotaļ aktīvas pētniecības apgabals, kā no pirmkoda izveidot efektīvāku vai maksimāli efektīvu izpildāmu kodu. Nākamais ir saišu redaktors, nu, kā jau nosaukums to rāda, tam ir jāsasaista dažādi koda gabali kopā, ne tikai koda, bet arī datu gabali. Tātad kompilātora rezultāts ir vismaz trīs koda vai datu bloki, tā sauktie tekst, kur sēž kods, mašīna kods, data, kur ir dati, un BSS, kur arī ir dati, kas varētu būt vai inicializēti, vai arī varētu nebūt inicializēti. Visi šie te datu un koda bloki sākas ar adresi 0 nosacīti, tad, kad tie nāk ārā no kompilātora. Bet, protams, ka kopējā gala programmā mums nevar viss sākties ar vienu un tā pašu adresi, mums ir jāsalāk viss tā sakot pa plauktiņam, pa vietām adresē. Bez tam ir nepieciešams piesaistīt arī citus iespējams objektu koda gabals, vai tās ir bibliotēkas, statiskā šajā gadījumā bibliotēkas, vai arī jūs esat varbūt kompilējuši vairākus C vai citas programmēšanas valodas pirmkoda failus. Un ir rezultātā vairāk objektu faili, kas ir jāsasien kopā. Ir jāskatās, kas izsauc ko, kurā vietā ir šie te izsaukumi atrodami, kā to visu salikt, sakombinēt atmiņā. Tāda saišu redaktoru sauc par link angļu valodā, un uz datoriem parasti žargonā reizēm to sauc par linkeri. Nākamais jau būtu iekrāvējs, tad, kad mūsu programmiņa ir salikta, sapakota vienā vai varbūt vairākos izpildāmos failos, tad jau mēs varam mēģināt to piedarbināt. Un šeit mums palīdzēs iekrāvējs. Tad iekrāvējs ir programma, saukt arī par loader, kas iekraus programmu no mūsu atmiņas vai nesēja, jau operatīvajā atmiņā, kur šī programma varēs tikt izpildīta. Ir nepieciešams šo te atmiņu vispirms kaut kur atrast vietu atmiņā, un par to rūpējas parasta operētāja sistēma un atmiņas vadības rīki, kas ir operētāja sistēmā pieejami. Reizēm ir nepieciešams nokompilēto kodu, tā sakot, vai nu izmainīt, vai kā citādi apstrādāt, lai mēs varētu konkrētajās atmiņas adresēs to ielādēt. Modernos datoros tā parasti nav problēma, jo kods parasti tiek nokomplēts tāds, ka viņš var sēdēt visur kur. Bez tam par to arī rūpējās virtuālās atmiņas arhitektūra, kas katram procesam, kas tiek izveidots, dod ilūziju, ka šis te process ir pārvalda visu atmiņu. Un tāpēc adrešu, teiksim, relokācija vai pārsaukšana nav tik liela problēma. Reizēm ir nepieciešams izmantot bibliotēkas, kas nav pieejamas uzreiz mūsu kompilēšanas procesā. Vai arī nav izdevīgi tās iekompilēt iekšā mūsu programmā, jo tad mūsu programma būtu milzīgi liela. Tad tiek izmantot tās augtie dinamiskie iekrāvēji, dynamic linking. Tos mēs izmantojam tad, ja mums ir tās augtās dynamically loadable libraries vai shared libraries. Reizēm pamanīt, kā
faili ar paplašinājumiem DLL, tas būtu Dynamic Loadable Libraries, piemēram, Windows operētāja sistēmā, vai arī SO paplašinājums, kas būtu sastopams Linux operētāja sistēmā. Tad, kad programma tiek kompilēta, ja ir paredzams, ka tā izmantos šādas te dinamiskās bibliotekas, tad parasti ir maziņš kodu gabaliņš jau iekļauts, tā sauktais stub, kas programmas izpildes gaitā jau rūpējās un māk paprasīt operētāja sistēmiem, piemēram, ka mums ir tagad nepieciešama tāda un tāda dinamiski ielādējumā bibliotekā vai funkcija no dinamiskās ielādējumās bibliotekas. Ir iespējams norādīt, kurā vietā atrodas šādas te bibliotekas vai pat iepriekš ielādēt, lai programma ātrāk darbotos, lai programmai nebūtu jāgaida, kamēr arī šīs te bibliotekas tiktu ielādētas atmiņā, lai viņas tur jau būtu. Bet viena no priekšrocībām šādām te dinamiski lādējumām bibliotekām ir tā, ka ja mums ir vairākas programmas, kas izmanto līdzīgus vai tos pašus servisus, piemēram, ja mēs izmantojam printf komandiņu, ļoti ticams, ka ļoti daudz programmas to izmantos, tad mēs šo te koda gabalu varam ielādēt jau programmas sākumā, un arī citas programmas, kad tām tas būs nepieciešams, arī tām tas jau būs pieejams. Tā ir vēl viena priekšrocība dinamiski lādējumam programmām. Tad, kad tas viss ir izdarīts, tad programma beidzot var tikt darbināta. Un cerams, ka tās darīs tieši to, ko jūs sākumā gribējāt. Lai veicas!